Budžetu skatīt Saeima iesāk jau 9:00 no rīta, sākot ar budžetu pavadošajiem likumprojektiem. Lielākās deputātu diskusijas no tiem par uzņēmumu ienākumu nodokli un akcīzes nodokļa palielinājumu. To kāpināt koalīcija jau bija apņēmusies, taču atsevišķi opozīcijas spēki kāpumu vēlētos redzēt straujāku. Šeit ir runa par to, ka mēs varam paņemt vēl līdzekļus, paņemt no alkohola industrijas, pārdalīt ģimenēm ar bērniem vai pārdalīt uz 5% PVN dārziņu saglabāšanā, jo akcīzes nodokļa celšana jūs norādat kā 12% PVN likmes nodrošināšanai, nu tad paņemam vairāk, nodrošinam 5%. Es jau varu pateikt, ka bez šīs akcijas celšanas jau pagājušā gada nogalē, es nevaru komentēt iemeslus, nezinu, bet patēriņš uz alkohola un cigarešu pozīcijām jau sāk kristies, tā kā mēs esam praktiski sasnieguši augstākos iespējamos akcijas griestus šobrīd, un jebkāda tālāk pacelšana radītu pietiekami lielas problēmas. Jau pieņemtie Saeimas lēmumi nozīmē, ka no nākamā gada marta pieaugs akcīze alkoholam, alum un cigaretēm. Budžeta ieņēmums nepieciešams audzēt, lai nodrošinātu papildu finansējumu veselības iekšējās un ārējās drošības un izglītības sistēmas attīstībai, tā skaidro valdība. Papildus tam deputāti arī nolēma, ka neapliekamā ikmēneša darba devēja kompensācija par darbinieka izdevumiem saistībā ar attālināto darbu no nākamā gada būs 40 eiro pašreizējo 30 eiro vietā. Kā kopējās galvenās prioritātes budžetam izvirzītas trīs – izglītība, veselība un aizsardzība. Tur arī konkrēti, teiksim, papildu šis finansējums arī bijis akcentēts un arī piešķirts. Man šķiet, ka ļoti svarīgi ir, protams, ka šīs prioritātes izvēlēties un arī virzīt šīs prioritātes gan finansiāli, gan, protams, arī tīra rīcība politiku. Budžetu izskatot, kopumā deputātiem jāizskata virs 500 dažādiem priekšlikumiem, un tas prasīs daudz laika. Pa naktīm šogad deputāti apsolījušies nestrādāt. Jau tagad skaidrs, ka budžetu šodien nepagūs izskatīt, tāpēc darbu turpinās rīt un nepieciešamības gadījumā arī brīvdienās. Krišs Kairs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.